Un vēl kāda laba ziņa par 3-3 hokeju. Mūsu čempioni jaunatnes olimpiskās ziemas spēlēs šodien atgriezās mājās un lidostā viņus sagaidīja arī Normunds Melderis. Latvijas jaunie hokejisti Rīgā atgriezās ar aviorejsu caur Stambulu. Viņu sagaidīt bija ieradies diezgan liels interesentu pulks. Gan oficiālās personas, gan tuvinieki, gan vienkārši hokeja līdzjūtēji. Atgādināsim, ka jaunatnes olimpiādē 6 dienās mūsējie uzvarot 9 spēles, pārliecinoši izcīnīja zelta medaļas. Kādas ir emocijas tagad atgriežoties dzimtajā zemē? Ļoti labi, beidzot tas brīdis pienāca, kad atpakaļ Latvijā esam un tikai tās labākās sajūtas atbraucot atpakaļ un redzot visi, kas ir atbraukuši uz lidostu. Pirmo reizi karjerā galvenā trenera funkcijas pildīja Lauris Dārziņš. Kā redzam, šajā amplā starts bija veiksmīgs. Mums bija tiešām lielisks kolektīvs, gluži kā lielajā izlasē, ja, tas viss trenera kolektīvs bija saliedēts. Bet, nu, protams, mūsu jaunās zvaigznītes un tie īstie darba darītāji, ja, zelta puisēni, 13 gabali. Lielākā daļa mūsu 3-3 hokejistu savu nākotni tomēr saist ar klasisko hokeju, kur ir lielāka perspektīva. Vienlaikus paliek atklāts jautājums, vai 3-3 hokejs līdzīgi kā basketbols nekļūs par atsevišķu veidu lielo ziemas olimpisko spēļu programmā. Kā izskatās, mums komanda tam jau būs gatava.